61 miljonus eiro, ko valdība piešķīrusi Rail Baltica, ir līdzfinansējums pamattrases posmu būvniecībai. Lēmumu valdība pieņēma vakar sēdes slēgtajā daļā. Lielāko daļu naudas būvniecībai piešķīrusi Eiropas komisija. Un, lai gan Eiropas infrastruktūras savienošanas instruments šajā posmā sedz lielāko daļu izmaksu, Eiropas komisijas lēmums neapmaksāt būvuzraudzības pakalpojumus, kā arī citas aktivitātes, valsts izmaksas palielinās. Tāpēc tuvāko 4 gadu laikā būs jāatrod vēl vismaz nepilni 34 miljoni eiro. Eiropas Savienība piešķīra finansējumu pamatā būvdarbiem tieši šajos Lietuvas virzienos, un citas izmaksas, diemžēl, atstāja ārpus šīs finansējuma aploksnes. Nu, un, lai mēs varētu virzīties uz priekšu, mums bija nepieciešamība šo 5 gadiem paredzamo apjomu. Lielākā daļa no šīs summas, kā reiz ir būvuzraudzības finansējums, nākās šobrīd to finansēt no budžeta. Atšķirībā no iepriekšējām reizēm Eiropas komisija nav atbalstījusi finansējumu arī citiem iepriekš atbalstītiem pasākumiem, piemēram, zemes iegādē, kvalitātes kontrolē un citiem. Atrast trūkstošo naudu valdība uzdevusi satiksmes ministrijai. Kurus darbus atlikt uz vēlāku laiku un kur rast trūkstošos līdzekļus Rail Baltica būvniecībai, nākamnedēļ plānots apspriest arī ar pārējo Baltijas valstu satiksmes ministriem. Tikmēr atklāts paliek jautājums arī par norēķiniem ar būvniekiem par jau padarītajiem darbiem. No sadārdzinājuma, kas tika lēsts aptuveni 40 miljonu eiro apmērā, apmaksāta nepilni 10 miljonu eiro. Tos valdība piešķīra šī mēneša sākumā, taču strauji tuvojas nākamais rēķinu apmaksas termiņš. Pēc šobrīd iesniegtajiem, pārbaudītajiem, apstiprinātajiem rēķiniem, kas ir iesniegts satiksmes ministrijai uz apmaksu, gala termiņš septembra beigas, kopējā summa ap 16 miljoniem. Attiecīgi mēs līdz tam brīdim sagatavosim šo te iespējamos finanšu pārdali no citiem resursiem, ko mēs varam pārvirzīt, un attiecīgi šī summa, ko mēs prasīsim kā atbalstu no ministru kabineta, būs mazāka. Ēriks Diļevs norāda, ka daļu naudas izdevies ietaupīt, piemēram, mainot būvniecības risinājumus, kā arī zemes atsavināšanas procesā. Daļu līdzekļu izdodas pārvirzīt no citiem fondiem. Tāpēc galīgā summa, ko varētu prasīt no valsts budžeta, būšot mazāka par iepriekš minētajiem aptuveni 40 miljoniem eiro. Zandozo Balodīgošs stāsts Latvijas televīzija.